Labklājības ministre Evika Siliņa jau saņēmusi vienprātīgi jaunās vienotības saimes, frakcijas un valdes atbalstu, un šobrīd par viņas virzīšanu ministru prezidents amatam lemj partijas dome. Oficiāls jaunās vienotības lēmums un arī paziņojums gaidāms pavisam drīz, bet šobrīd tiešēdē mums pievienojas kolēģi Madara Līcīte. Viņa atrodas pie jaunās vienotības biroja. Sveika, Madara, vai varam jau droši teikt, ka jaunās vienotības kandidāte būs Evika Siliņa, ņemot vairā, ka viņa bija vienīgā, kuras kandidatūru vērtēja frakcijas un valdes sēdē. Labvakar, Laura, esiet sveicināti skatītāji. Visticamāk, tā būs taisnība, ka Evika Siliņa tiks virzīta kā partijas kandidāte premjera amatām, bet mums to daļa ir iespēja paklausīties, ko viņa teica šodien no rīta pēc partijas saimes frakcijas un valdes kopsēdes. Lūdzu citātu. Šobrīd faktiski premjeram Kariņam demisionējot, mēs esam arī iekšēji runājuši, ka būtu ļoti labi, ka tā nākamā paudze, kas ir izveidojusies politikā ar zinām pieredzi pēc Krišāņa Kariņa, varētu būt, kas parādās arī šajā politikā, un aktīvāk strādā un ienes arī tādu savu mūsdienu, citu varbūt vēsmu, kas ir savādāka nekā līdz šim pierasts, varbūt savādāks politikas veidošana, savādāka sarunāšanās, tā kā redzēsim, vai tas mums izdosies. Es šobrīd atrodos pie partijas biroja, un kāda temperatūra tad valda domes sēdē, vaicāšu partijas valdes locekliem un saimes frakcijas priekšsēdētāja vietniekam Edmundam Jurevicam. Labvakar, un sakiet, vai esat jau pieņēmuši lēmumu? Labvakar. Jaunā vienotība, kā Eiropieska partija, šādas nopietnas lēmumus pieņem demokrātiskā ceļā. To, ko es varu atklāt, ka šodien jaunās vienotības gan frakcijas, gan valdes kopsēdē vienbalsīgu atbalstu guvu šim amata kandidātei Evika Siliņa. Šobrīd mums šeit pat vēl norisinās partijas domes sēde, kuri partijas biedriem ir galvādes, lai sniegu šo atbalstu kandidatūrai. Bet, manuprāt, arī dzirdot šīs diskusijas pozitīvās, arī pozitīvās biedra atsauksmes, es esmu pārliecināts, ka kuru katru mirkli Eviku Siliņu jaunā vienotība izvirzīs par savu ministru prezidentu kandidāti. Un es arī uzskatu, ka tas ir ļoti labs tāds signāls par paaudžu maiņu mūsu partijā. Jā, viņi par to pat arī mums minēja intervijā. Sakiet, kādēļ krita izvēle par labu Evikai Siliņai? Vai bija vēl kāds kandidāts? Es domāju, ka šajā situācijā Evika Siliņa ļoti labi iedvesmo tieši šīs jaunās vienotības vērtības, kas ir patriotisms, eiropiskums, arī liels darba spars. Evika Siliņa iepriekš arī strādājot ministra kabinetā un arī kā ministra prezidenta Krišjāņa Kariņa parlamentārā sekretāra šajā smagajā laikā ir pierādījusi kā cilvēks, kas ir gatavs strādāt ļoti smagos apstākļos. Un mēs, protams, respektējam, un tā ir valsts prezidenta izvēle, ko nominēt, bet jaunās vienotības kandidāts šajā situācijā ar lielu varbūtību pēc pāris minūtēm gūs vienprātīgu atbalstu Evika Siliņu. Jums paldies liels, lai jūs varat piedalīties tālāk domes sēdē. Un par to, vai Evika Siliņa tiks nominēta premjeramata kandidāte, tas tagad būs valsts prezidenta ziņā. Kolēģi, vārds jums.